Mans uzdevums šeit ir atbrīvot cilvēkus no tādām domām parazītiem, kad kāds zina labāk, kā jums ir jādzīvo sava dzīve. Kad jūsu liktenis ir iekalts akmenī un jūs neko nevarat izmainīt. Lai kaut ko izmainītu, jums ir gadus jāpavada terapijā, jātiek galā ar visām savām bērnības traumām, vai, lai pieņemtu pareizu lēmumu, jums ir jāaiziet, pieņemsim, pie zilnieces. Lai kaut kā vēl citādi izmainītu savu dzīvi un izdarītu izvēli un darbības pareizajā laikā, jums ir jāaiziet pie numerologa, astrologa, vai tur jāapskatās savs cilvēka dizains un tā tālāk. Nekas pret visiem šiem instrumentiem, bet bēdīgi ir tas, ka mūsdienās cilvēki ir iestrēguši šeit, šajās domās to, ka tas ir tas, kas palīdz cilvēkiem izmainīt viņu dzīves. Jo mans galvenais uzdevums ir panākt to, lai maksimāli lielāks skaits cilvēku kļūst laimīgi. Katrs cilvēks savā interpretācijā laimīgs, tāpēc ka priekš katra cilvēka tas būs savs. Bagāti un, tā teikt, izdzīvot to dzīvi, kuru viņi tik tiešām grib dzīvot. Iedomājieties, tagad ir pienākusi pēdējā jūsu stundiņa, un jūs skaidri apzināties, ka jums ir atlicis tur dzīvot maksimums 3 stundas. Kādas būtu jūsu domas? Tad mans uzdevums ir tas, ja šī stunda ir pienākusi, tad jūs jūstu maksimālu laimi, kaifu no tā, ko jūs esat savā dzīvē piedzīvojuši. Es domāju, ka jūs ļoti bieži būsiet dzirdējuši šādu teicienu atgriezties pie sevis, bet vai jūs vispār zinat, ko tas nozīmē? Un kā notiek šis process, lai nonāktu pie šīs apzinātības, un kas tad vispār ir apzinātība, un kāda atšķirība ir zināšanām, un zināšanu integrācijai un tā tālāk. Tagad pavisam īsi par to, kas tad ir šī atgriešanās pie sevis. Tas ir tas mirklis, kad cilvēks pārstāja dzīvot no ārpuses uz iekšpusi un sāk dzīvot no iekšpuses uz ārpusi. Ko tas nozīmē? Iedomājieties situāciju, kad cilvēki ir pieraduši domāt, pieņemsim, kad man tur būs tas un tas un tas, tad es no rīta celšos un ēdīšu putru. Tad šis ir veids, kā cilvēki dzīvo no ārpuses uz iekšpusi. Respektīvi, es sākšu ēst veselīgi tad, kad man būs pietiekoši naudas. Tātad šī dzīvošana no iekšpuses uz ārpusi ir tad, kad jūs saprotat, kad jūs no sākuma sāksiet ēst šo putru, un tad kaut kas pamainīsies tur, ārpusē. Jo tā tas šeit ir iekārtots. Un visas šīs atliktās dzīves un tā tālāk, tas ir par būt tālu prom no sevis, nedzirdēt sevi, pārlikt atbildību uz kaut kādiem instrumentiem, ko jau es minēju, tur kāršu izlikumi, ticība kaut kādām pārdabiskajām spējām, to, kad kāds jūs var tur nomelnot, kad kāds jums var kaut ko izdarīt, un kamēr jūs veidojat tur kaut kādus, amuletus vai ticat un baidaties no šiem saucamajiem gariem un visai šai ezotērikai maģijā, pilnīgi tur ielienat, tad pavisam vienkārši stāsts ir par to, ka šeit darbojās viss, kam jūs ticat. Un šī ir atgriešanās pie sevis. Viss, kam jūs ticat, tieši jūs arī ietekmēs. Saprotat? Ja jūs ticēsiet to, ka kāds no jums var sūkt enerģiju, tad tā arī būs. Un viss šie stāsti par enerģētiskiem vampīriem. Ja jūs tam ticat, tad tas jūs iespaido. Tas ir pats galvenais, to, ko es gribēju pateikt. Ja? Un tagad apsēžaties tur, padomājiet, varbūt tiešām izrakstat, kam tad jūs ticat, kas var iespaidot jūsu dzīvi, izņemot jūs paši. Un šī arī ir atgriešanās pie sevis. Kad jūs paņemat visu atbildību par savu dzīvi, noņemiet visu šīs speļmantiņas no ezotērikas, maģijas un visa, kad kāds kaut ko jūs tur no ārpuses var iespaidot. Es domāju, jūs sapratāt. Nākošais, par ko mēs runāsim, ir apzināts cilvēks. Kas tad tas ir un kādā veidā tas veidojās? Ja, jo ir daudz dažādas tehnikas, vieni stāsta vienu, otrs stāsta otru. Katrs velk šo sedziņu uz savu pusi. Saprotiet, kaučs pateiks jums to, kad jums ir jāsastāda plāns, kā jūs to darīsiet, kad jūs to darīsiet, ko jūs darīsiet tuvākās 48 stundas. Ja, jūs nenormāli ieslīgstat šajā domu pasākumā, jūs vienkārši varojat savas smadzenes, lai izdomātu, ko tad jūs darīsiet. Paradoks ir tanī, ka kamēr jūs 95% savas dzīves pavadat neapzināti, un tanī sesijā tos 5% apzinātības gribat izspiest no sevis,
Tas ir ļoti sarežģīti. Ja cilvēkam ir ļoti grūti izdomāt kaut ko citu, ko viņš varētu izdarīt, ja viņš nav pamainījis savu domāšanu, respektīvi nav iemācījies paskatīties uz pasauli plašāk. Tā arī ir apzinātība, kad jūs skatāties nevis no viena skatu punkta, no savām domām, pārliecībām un zinības, kā ir pareizi, un no tā mēģināt izveidot kaut kādu struktūru. Un beigās lielākoties tas noved pie tā, ka cilvēki izdeg un domā, ka viņiem nesanāk, kad viņi ir kaut kādi ne tādi, un viņus turpina, kā teikt, jā, ej, tur dari, un cilvēks iet un viņš dara, un beigās viņš vienkārši padodās un nolēma to, ka tas nav priekš manis. Acīm redzot, un vienkārši esmu reāli dzirdējusi dzīves stāstu, kad man sieviete saka, es samierinājos ar to, ka mana dzīve ir šāda. Cik crazy tas ir? Es samierinājos ar to, ka mana dzīve ir šāda. Apzinātība neparādās pēc burvju mājiena, kā mēģina savukārt runāt ezotērikas niša, ja? Kad tagad tu tur savienosies, tur sajutīsi, un tik būs. Tur notiek atkal otrs grāvis, jo cilvēkiem pēc tam ir grūti to integrēt, tad, kad viņi pārāk aiziet šajā garīgajā. Viņi pēc tam materiālajā pasaulē neko nevar izdarīt, viņi sēž uz dīvāna un domā, ka viss notiek tā, kā tam ir jānotiek, viss notiek īstajā laikā, īstajā vietā. Jā, tikai ne jau tādā izpausmē, kad es nejūtu šo sajūtu, kad man tas būtu vajadzīgs. Es nejūtu šo klikšķi, kad mani tas sauktu. Saprotiet vienu lietu, tā ir paradoks, jo visa dzīve ir paradoks. Viss, kas ir nezināms un jauns, jutīsies kaut kā ne tā nekomfortabli. Un kamēr jūs sēžat uz dīvāna un domājat, ka viss notiek tā, kā tam ir jānotiek, un tad, kad jūs jūtaties kaut kā ne tā, jūs neejat un nedarat darbības, tad jūs tā arī paliksiet sēžot uz dīvāna un gaidot kaut ko. Jo arī no šīs puses tā tas nestrādā. Tad ir nākošais koncepts, kas stāsta par to, ka šīs lietas ir jāapvieno, ja? Ir jādara gan tas, gan šitas, un tas ir visi šie darbi ar zemapziņām, numeroloģijas, astroloģijas, kurā mirklī tev kas ir jādara, un vēl joprojām tā ir cilvēku programmēšana. Saprotiet? Iedomājieties, ka jūs esat dators, un jums ieliek programmu to, ka tādā dienā tev notiks tas un tas. Jūs ar to domu staigāt, un pēc tam pieņemsim kaut kas notiek, un jūs sakat, jā, tev bija taisnība. Kad es darbojos ar numeroloģiju, un man cilvēki prasīja, kurš tad ir mans veiksmes datums, un kad man to labāk darīt, es nekad šo neesmu darījusi, jo jau pat tad man bija tā sajūta, ka tā ir cilvēka programmēšana. Tāpat arī tāro kārtas. Kad es veidoju meistarklases, un cilvēki man prasīja, kas tad mani sagaida. Es vienmēr teicu, pārformulē savu jautājumu. Vai es atradīšu darbu? Vai joprojām pārformulē savu jautājumu? Un cilvēki nesaprot, kā var pārformulēt jautājumu. Tieši tāpēc, kad viņi dzīvo no ārpuses uz iekšpusi, viņi domā, ka tur kaut kāds liktenis ir iekalts akmenī. Pēc tam nāk nākošā teorija, kas saka to, ka tu vari veidot savu pasauli, kas arī ir tāds abstrakts jēdziens. Veidot, kā veidot. Ja jūs to dzirdējuši, vai esat sapratuši, kā tas ir jādara, tad jums ir jākļūst tur kaut kādam īpašam, augstākam, gudrākam. Jā, jūs esat atkal nepietiekoši, jo jūs taču nemākat veidot to pasauli savējo. Tas, uz kurien es aicinu, ir aizdomāties, kas to teica un kāpēc to pateica. Cilvēki labu gribot, attīstoties, mēģināja izdomāt dažādus instrumentus. Bet neviens no šiem instrumentiem nav panacēja, neviens nevar pateikt jūsu patieso esību un kaut ko pateikt par jūsu dzīvi. To ir ļoti svarīgi apzināties, ja jūs tiešām gribat gūt rezultātus dzīvē un dzīvot tādu dzīvi, kādu jūs vēlaties. Un tagad pievērsīsimies tam, kā tad patiesībā viss tas veidojās. Šī apzinātība, apzinātais dzīvesveids. Un kā jūs vienkārši šo visu noklausties, varat vienkārši aiziet un sākt to darīt. Bez kaut kādiem kursiem, bez kaut kādām kartēm un bez visa šī bullshita vienkārši aiziet un sākt darīt. Tātad ir 3 stepi mūsu galvā, mūsu smadzenēs. Kā tas notiek? Pirmā lielākā smadzeņu daļa ir tā, kas atbild par informāciju. Cilvēkiem ļoti patīk smelties informāciju. Viņi pilnīgi kaifo no tā, mācās.
un viņi kļūst gudrāki, un tad, ziniet, jūs aiziet uz darbu, un jūs tagad esat izlasījuši par pozitīvu domāšanu, par piedošanu, par mīlestību, un jūs tagad atnākat uz kolektīvu un sakat, jā, tev tur, zini, visa atslēga ir tanī, kad tev vajag labāk kontrolēt savas emocijas. Tad jūs ejat pie nākošā un sakat, tev ir problēmas ar agresiju, jo jūs taču ļoti daudz zinat. Jūs tik daudz esat izlasījuši un izgājuši un saklausījušies. Pilns internets mūsdienās, jūs var easy peasy dabūt jebkuru informāciju, kur jūs vēlaties. Un jūs tagad zinat, kā ir pareizi jādzīvā. Saprotiet nedaudz man ironiju. Jūs zinat, bet jūs tādā pašā brīdī nezinat. Jūs ejat un stāstiet un redziet cilvēkos visus viņa mēslus, bet uz savējiem jau dušu nepietiek paskatīties. Un šis ir par integrāciju, ko es teicu, kad zināt nenozīmē mācēt integrēt un pielietot. Redzēt citos, kad viņi dara nepareizi, tad jūs vienkārši zinat, kad jūs esat nonākuši pirmajā levelī, kad jūs mākat salasīt vērtīgu informāciju. Bet vienkārši vēl neesat iemācījušies viņu integrēt. Un cilvēki ļoti bieži ir tieši šie numerologi, kauči, tā teikt, visas palīga profesijas ir tie, kas iestrēgst šeit, un tad es iešu tagad palīdzēt cilvēkiem. Cilvēks pats ir salauzts, un iet palīdzēt citiem veidot dzīvi, jo tas ir mans, kā teikt, dzīves sauklis, palīdzēt citiem, respektīvi es visos redzu sūdus, es zinu, kā ir jādzīvo, un es jums tagad parādīšu. Tas jau nekas, kad pats es īsti vēl nemāku dzīvot. Ziniet, kāpēc es zinu šīs sajūtas, un ja jūs esat tur kaučs vai astrologs, vienalga šobrīd un skatāties šo video, tas nav tendēts pret jums. Es vienkārši pati esmu bijusi tur un izgājusi ar visām šīm sajūtām. Jautājums ir tikai viens. Vai jums pietiks drosmes uz to patiesi paskatīties? Jo tas bija ļoti nepatīkami. To ieraudzīt, uz to paskatīties, kad jūs uzliekat sevi augstāk par citiem cilvēkiem. Un to jūs nosaucat par to, ka tā ir jūsu misija. Pēkšņi mums parādījās tik daudz kauči. Vienkārši tam iedod nosaukumu. Cilvēkiem fundamentā visu dzīvi ir paticis mācīt citus. Un tagad tam vienkārši iedod nosaukumu coach, numerologs, astrologs un tā tālāk. Patiesībā cilvēks vienkārši piepilda savu nepietiekamības sajūtu, un viņā, ziniet, rodās tās, kad viņš palīdz kādam citam, viņš ar to piepildās. Tāpēc, kad pats sevi viņš vēl nemāk piepildīt. Uz piemēra, lai jūs saprastu, agrāk, kad es vadīju seansus, sesijas, tie tad vēl nebija seanses, tas bija vienkārši coaching sesijas. Es, kad pabeidzu sesiju un cilvēks tur nonāca pie rezultātu un viss tur bija forši, un es biju tik nenormāli priecīga, man bija tik daudz enerģijas, un es domāju, jā, super, viņš tagad nāks pie manis vēl, un mēs tur darbosimies un raksimies un izpildīsimies, jo es biju fanāts darbā ar zemapziņu, es strādāju transformācijas daudziem instrumentiem, lai ieiet tā kā iekšā, un tad tas pamainījās uz to, kad es tagad priecājos par to, ka cilvēks vairs nekad pie manis neatgriezīsies. Tas ir mans uzdevums. Ja nu viņš kaut kāda iemesla dēļ ir nonācis pie manis, tad viņam ir jāsaprot maksimāli un jāierauga un jāsavienojas ar šo visu tik tālu, lai viņam vairs neviens nebūtu vajadzīgs. Saprotiet? Un tā ir milzīga atšķirība. Ja tādā mirklī tavs yes ir par to, ka cilvēks pasaka, wow, nevis, kad tu esi tas superīgais, kurš viņam ir palīdzējis, bet viņš saprot, wow, ka tagad es pats varu atbildēt uz saviem jautājumiem. Wow, es jūtos atbrīvots. Wow, paldies par manu sajūtu, par to, ka es tagad esmu es. Nākošais mirklis, kad iedomāsimies situāciju, viņam ir sieviete, un jūs viņai pajautājat, kāpēc tu esi tāda, kāda tu esi, tu tāda agresīva, dusmīga, kā tu domā, mani tur 5 gadus atpakaļ pameta vīrs ar bērniem, es visu velku uz saviem pleciem, un ko jūs vispār gribat no manis, tāda es esmu. Domājieties, cilvēks
pēc 5 gadiem vēl joprojām dzīvo pagātnē un attaisno savu uzvedību, savu esību ar to, kas ar viņu noticis 5 gadus atpakaļ. Un katru dienu viņš ceļās ar domu, ar vienu un to pašu. Mani nodeva, man to izdarīja un tā tālāk. Kā jūs domājat? Vai katru dienu domājot viens un tās pašas domas? Šīs sievietes dzīvē kaut kas var izmainīties. Katru dienu šūnu līmenī, jo mūsu ķermenis nespēj saprast, vai tā ir realitāte, vai tā nav realitāte, tad, kad jūs to izdzīvot. Katru dienu izdzīvot vienu un to pašu scenāriju, kur viņu pameta šis vīrs. Viņa atgriežas tajā mirklī, sajūta līmenī. Un diena no dienas viņa dara tās pašas darbības, domā tās pašas domas. Fiziski nav iespējams, kad kaut kas izmainīsies. Un tagad paņemsim otru sievieti, kura atnāca mājās, un vīrs viņai saka, Klau, zini, es ar savu sekretāru pārvākšos dzīvot uz Balī. Sorry. Un viņa paliek viena pati ar 2 bērniem. Un tad mirklī viņu pārņem tās pašas emocijas, dusmas, nesaprašana, miljonus jautājumi. Un tad viņa apstājās un saprot, ka nē. Tā tas nebūs. Un viņa sāk lasīt grāmatas. Sāk meklēt informāciju, kā iemīlēt sevi, kā palaist situāciju. Un iedomājieties, pēc gada viņai ir fantastisks amats, viņa audzina bērnus, viņa brauc ceļojumos, vēl pēc gada viņa satiek fantastisku vīrieti, ar kuru viņiem tiešām ir patiesa mīlestība. Un viņa nopērk māju kaut kur Parīzes provincē un dzīvo tādu laimīgu, piesātinātu dzīvi. Un tad pie viņas pienāk cilvēks un prasa, kā tu? To vari izdarīt? Tevi taču pameta 5 gadus atpakaļ. Un jūs jau zināt, kāda būs viņas atbilde. Tā bija labākā diena manā dzīvē. Tas bija labākais notikums manā dzīvē, kad tas notika. Un šī ir tā apzinātā integrācija, kad zināšanas tiek integrētas. Nevis, lai pamācītu citus, bet lai izmainītu savu dzīvi. Šis darbs ar sevi bieži ir kluss, nav kliedzošs, ļoti, ļoti grūts, jo ir jāiet nezināmajā, ir jādara tādas darbības, kuras jūs iepriekš nekad vēl neesat darījušas. Kāpēc? Tāpēc, kad notiek nākošais moments, iedomājieties situāciju, kad jūs strādājat lielā korporācijā un tagad gatavojaties Ziemassvētku ballei, un jums pēkšņi piezvana telefons un saka, Klau, zini, es te padzirdēju, kad tā meitene Anna, kas nesen ir atnākusi strādāt, tiks paaugstināta tajā amatā, uz kuru tu tendēji, jo tu jau pie mums strādā ļoti daudzus gadus, un es sev ļoti labi pierādījos, un visa šī paaugstināšana un informācija tiks nodot tieši Ziemassvētku ballē. Jūs noliekat telefonu, kas notiek tajā mirklī jūsu galvā? Jūs sākat domāt, kā jūs varētu viņu apliet ar vīnu, kā jūs varbūt varētu viņu iepriekš piekaut un iespundēt bagāžniekā, vai varbūt labāk toaletē viņu iespundēt uz to mirkli un pateikt, kad viņa vairs nestrādātu. Katrā gadījumā jūsu galvā sāk uzpeldēt miljons bildītes un scenāriju par to, kā tur tas varētu notikt. Ko jūs tur varētu izdarīt tā un šitā. Un tanī mirklī jūs sev pasakat, stop, ok, ko es daru? Es tagad burtiski ar savu uzmanību formēju savas nākotnes sajūtas. Es taču esmu ļoti daudz par to lasējusi, kad domas, mēs viņas nevaram ietekmēt, bet mēs varam apstādināt viņas. Jā, viņa uzradās, un jūs sākat lēnāk garā atcerēties visu to informāciju, ko jūs esat dzirdējuši.
tanī pik sekundē, kad notiek šis emociju bām. Un jūs sākat analizēt, jā, ok, ko es tagad varu izdarīt? Nevis es esmu laba, pareiza vai nepareiza un sākt sev sodīt. Ne par to. Bet ko es šobrīd varu izdarīt, lai to apstādinātu? Pieņemsim, jūs paņemat kaut ko rokās un pārvēršat, tātad jā, es lasīju, es esmu šeit un tagad. Ok, esmu šeit un tagad, jūs koncentrēties. Kad domas ir kā mākoņi, jūs atceraties, kad jūs kaut kur to esat lasējuši, un jūs sākat to tā kā just un vizualizēt, ka tās domas viņas tur kaut kur ir, bet jūs vairāk viņām nepieķeraties. Un tanī mirklī normalizējās visa jūsu nervu sistēma, jūs nomierināties un saprotat, ka jā, wow, tas nebija viegli, bet ļoti interesanti. Jūs sajūtat šo pirmo eksperiencu, to, kad tas laikam ir tas, ko jūs dzīvē varat kontrolēt. Un tālāk, trešais līmenis ir tad, kad jūs atkal un atkal un atkal un atkal dažādās situācijās atkārtojāt šo pasākumu. Jūs atkal un atkal sevi apstādinājāt un atgriezāt to, kad stop. Esmu šeit. Es esmu apzināts cilvēks. Es saprotu to, ka jā, tas tagad ietekmē manas sajūtas, manas emocijas, to un šito. Ok, stop. Mēs ieelpojam, un uzdevums ieelpot ir nevis norīt savas dusmas, bet tikai atslābināt savu ķermeni. Jo dusmas jau ir emocijas, tas jau ir sekas. Tad jūs nomierināt savu ķermeni. Un tādā mirklī, kad jūs vairākas reizes esat izveidojis šo atkārtojumu, izveidojis pilnīgi jauns prototips, jūs kā cilvēki, jūsu identitāte. Jauna identitāte, mēdz teikt, jauni neironu savienojumi un tā tālāk. Un tas ir tas mazais gabaliņš, kas atbild par to, kas es esmu. Un tagad, kad notiek tādas darbības, jums vairs nav katru reizi savu jāapstādina, jūs automātiski no šī saglabātās jaunās informācijas dodiet atbildes reakciju. Jums nebūs visu dzīvi šādi sevi jāapstādina. Bet ja jūs to izdarīsiet pietiekoši daudz reizes, tas saglabāsies kā jūsu identitātes jauna sistēma. Jūs vienkārši reaģēsiet uz jebkuriem apstākļiem citādāk. Respektīvi, apzināti, nevis uz emocijām balstīti lēmumi vai reakcijas, ne uz jūsu kaut kādām pārliecībām balstītas rīcības, jo tā ir pareizi, vai man tā pateica, vai kāds to tā ir pateicis. Atcerieties šo burvīgo jautājumu. Kas to teica un kāpēc? Ja jūsu domās kādreiz parādās šis parazīts, bet tā ir pareizi. Stop. Kas to teica un kāpēc? Tieši tādā veidā tiek veidots apzināts cilvēks. Nevis ar cenšanos strādāt visu laiku ar kaut kādu ārpasauli, uzlabot to, izdarīt šito. Saprotiet, visi šie remonti mājās, sava vizuāla uzlabošana. Tas viss ir ārējie faktori, lai jūs sajustos labāk. Saprotiet, remontam ir vieta būt jūsu dzīvē. Visam ir vieta būt jūsu dzīvē. Ja tas nav kā noteicošais faktors jūsu labsajūtai. Bet tas ir kā papildinājums. Ja būs, tagad es izdarīšu to, un es jutīšos vēl labāk. Tāpat ar attiecību veidošanos. Nevis es jutīšos laimīga tad, kad es atradīšu savu otru pusīti, vai es jutīšos laimīgs, ja es atradīšu to savu sievu, un esot ar viņu kopā, es tad būšu laimīgs. Bet atrodot to savu otru pusīti, es kļūšu vēl laimīgāks kā līdz šim. Tāpat arī ar visiem beauty pasākumiem. Saprotiet, kad jūsu vizuāls tieši atspoguļo jūsu iekšējo pasauli. Jūsu domas, jūsu pārliecības, domas, kuras jūs domājat katru rītu, tik līdz jūs pamostaties. Vai jūs ņemat uzreiz telefonu un ieprogrammējat sevi uzreiz nākošajā un atgādiniet sev, jā, ka tas un tas un tas.
tā vietā, lai paņemtu nelielu pauzīti. Es testēju savus šausmīgus grafikus, ar ko mūsdienās ļoti lepojās, ka man ir tik pārpildīts grafiks, kad man nav overbusy, Amerikā tas saucās, man ļoti patīk. Overbusy, jā. Tad visi, kas nodarbojas ar biohackingu, longevity, visi zina, ka šis overbusy ir nekas cits, kā vienkārši sava vizuāla iznīcināšana. Un tad atkal, ko dara sievietes? Skrien un mēģina to izlabot no ārpuses. Saprotat? Un es jums to saku kā sieviete, kura Vācijā uzbūvēja 2 milzīgus salonus skaistumkopšanas. Un vairāk kā 8 gadus pucēju sievietes, taisīju super visādas procedūras un pilnīgi dzīvoju tanī. Un tagad es izskatos labāk nelietojot kremu nekā tad, kad man bija 1000 iekārtas. Katrs vārds, par ko es jums stāstu, esmu izdzīvojis uz savas ādas. Un tas, kāpēc es ar to dalos, ir, lai jūs to izdarītu daudz ātrāk un negraustu sevi 10 gadus, lai jūs vienkārši jau šeit un tagad varētu sākt dzīvot to savu laimīgo dzīvi. Mans vārds ir Elīna, un mana misija ir izmainīt izglītības sistēmu, jo tieši no mūsu bērniem sākās jauna civilizācija, kur cilvēki ir apzināti un laimīgi.